Čau, čau! Es esmu Dails Zigs, un jūs atrodaties pirmajos, pašos pirmajos blūzu svētkos Siguldā un klausāties blūzu. Un skatāties Latvijas muzikas kanālu. Sorry, Zig, kad es tev tik stulbi jautājumu jautāšu, bet kur un kā radās Latvijā blūzs? Nu, jā, jautājums tāds pietiekam retorisks. Es varētu pateikt, ka blūzs sākās ar mani, kad es piedzimu, jo es savu mūža 40 gadus esmu veltījis blūzam. Bet tas būtu varbūt tās pārāk skaļi teikts. Es varu teikt, ka to, ka nu, sākās jau senos bolševiku laikos, jau tas bija tīri, bet tas būtu ļoti liels ekskurss. Saucot tos cilvēkus, kas cīnījās par blūzu un par šo brīnišķīgo pamatu muzikas stilu kā tādu. Bet, nu, man priecē tas, ka vismaz ir daudz cilvēku, kas prot to lietu novērtēt arī šodien. Ne, nu, pie šodienas ritma dzīves skrējiena, kam patīk tā lieta. Negribas iedzināties vēsturē pat īsti tik daudz, cik labāk, ka dzīvējam šodienā. Un klausamies to blūzu arī šodien. Šeit Siguldā mēs varam apskatīties ceļojošo fotoizstādi. Lūdzu, pastāst par to, ko mēs varam redzēt. Es varu teikt, ka tā ir ļoti unikāla lieta. Varbūt tās vēl viņi nav novērtēti līdz galam. Jo roots and fruits, nu, tas nozīmē nu, saknes un augļi. Proti, tur ir trīs fotogrāfu apvienība – Normunds Kalniņš, Aigars Laps un Sergejs Budanovs, kas ir visi sev pierādījuši kā fantastiski nu, fotoaparātu meisters, tā varētu teikt. Vai, nu, es nezinu, kā to vairāk varētu noteikt. Un ar vairāk, diviem no šiem cilvēkiem es esmu strādājis pat personīgi, es esmu viņus tā apmācījis, kurā mirklī es jūtu no fotogrāfijas muziku. Un ja es jūtu muziku, tad es jūtu, ka tur tas ir iekšā, apakšā, un tās bildes ir jau ļoti unikāls. Tā izstāde daļēji ir bijusi Aigaram izstāde, bijusi gan Norvēģijā, gan Vācijā, gan Amerikā ir bijusi izstādīts tās fotogrāfijas, un tas ir proti, nu, diezgan unikāla parādība pie Latvijas fotomākslas, jo tā nav tik vienkārši lieta fotografēšana, muziķu fotografēšana. Tā, tas nav tas, ka tu tā esi kluso dabu vai kaut kādas tauriņas vai puķītes fotografē. Tas ir dzīves cilvēks, muziķis un vēl bluesmens un vai jazzmens, ja, kur tā nu, stipri jāpiedomāt vai tā, lai tu... Bet pat cik ir digitālās kameras, tur jau diezgan vienkārši šķil, un kamēr tu vienu jūti, ka reku ir, un tad tu uz tā pareizā pusi būs apmēram. Agrākā filmiņām tā jau bija liela problēma, nu, bet man ļoti daudz bildes ir tādas, kur man aizcer, un pat iekšēji tā dvēselis kasariņa notak ir, kur es jūtu, ka ir, kad es pat personīgi pazīstu gan tādas Sonny Rhodes, gan Billy Branch, gan Eugene Highway Bridge, un es zinu, kas tur nāk no tās fotogrāfijas ārā. Daudz bildes ir tapušas arī Bits Blues klubā un no visādiem pasaules festivāliem, gan Latvijā, gan Eiropā, gan Amerikā. Nu, tur ir unikāls tās bildes. Es pateikšu, ka tā ir unikāla izstāde. Bet saka tomēr, teorētiski, kurš varētu būt pirmais blūzmens Latvijā? Teorētiski pirmais blūzmens varētu būt tas pats Valērijs Seisks, kas ir spēlējis Bits Blues klubā divas reizes, uzstājies ir. Tad viņš no Amerikas atbrauc, viņš jau labi laiki, jau cirnos bolšieku laikos emigrēja projām uz blūz dzimteni un dzīvo saulēnē Kalifornijā. Bet praktiski es varu pateikt, ka blūz ir tad, kad nu, parādījās reāli Latvijā blūz band, kas aizgāja jau pa augstāko rangu. Ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē. Cits man tā lielītos, es kaut rīgi piezīmēšu. Noteikti es ticies ar leģendāriem blūzmiņiem. Kāda ir tava pieredze? Nu, tā pieredze... Pieredze nākā gadiem, kad tu tiecies. Pirmkārt, tev jātiek pāri valodas barjerai. Tev jārunā jau ar slengu ir. Tev jāzina, nu, pārnēs tā nozīmē. Tas tāds īsts ekskurs. Ar ko konkrēti? Nu, Polijā tikko, kā es biju šovalkos, es runāju ar Pito de la Parru. Es biju pie viņa preskonferencē no sākuma, tad neoficiāli mēs sēdējām. Nu, viņš daudz ko vērtīgi pateica, ļoti daudz ko vērtīgi pateica. Bet mani šokēja vairāk vai mazāk tas. Nē, īstenībā nē. Tas būtu pat traka. Ir jau daudz pamatā, jau visam tam ir darbs apakšā, kad es arī ar Duke Robillard runāju ar Bob Margolin, nu jau jebkuru. Viņi ir entos gadus pabadījuši kāda lielā vīra ēnā, kamēr paši kļūv. Nevis par ēnu, bet jau par to, kas rada ēnu. Ja? Nu, tā ir ļoti sarežģīta lieta. Viņi daudz ko iesaka, daudz ko legāli, daudz ko nelegāli. Ja? Bet, nu, ir vairāk tie ceļi, kā to var iet. Neiet runa par slaušanu, bet iet runa par izpaušanos.
ka tu vari radīt to mūziku, ka tu nes tautai viņu. Nu, tā tas, nu, man tā grūti teikt. Praktiski tad jau man jāņem ir fotoalbums ar saviem vai disku kolekciju, un tad es varētu atcerēties. Tad turbūt dienām sarunas varētu būt. Tur tā īstenība, tādā ļoti saspietā laika terminā, tā grūti pateikt to būs. Grūti. Tiedod Martinam Scorsese par filmu? Nu, Martins Scorsese ir tāds režisors, kur īstenībā viņš ārpus konkurences ir to, ko viņš izdarīja. Jo, proti, šis projekts ar tām septiņām filmām, ko viņš prezentēja, tas jau tāds bija vairāk vai mazāk gadsimta notikums. Viņu sāka taisīt, gatavoties apartīt gadam. Tas bija laikam 2003. Gadā jau sāka viņu gatavoties. Un viņš pieaicināja vēl sešus režisors, kas katrs taisīja ar savu novirzienu blūzam. Gan tur ieskaitot ir atsevišķi nodalīts piano blues, angļu blues, britu blues, kā attīstījās, kā tas viss gāja. Jo tas bija nu, gadsimta darbs, es uzskatu. Un tur, ja tu konjaku vērtēji 3, 4, 5 zvaigznīšu vai kā OS vai kā, nu, viss tos cipari kombinācijas, tad tur, nu, man liekas, ka viss alfabēts ir vajadzīgs tajā mirklī, jo tā ir augstākā gradācija. Augstāks vienkārši nevar būt vairs. Tas ir, nu, tas ir, principā, jābūt bībeles vietā. Otrs variants, ko es varu pateikt, ir tāds pats, tieši līdzvērtīgi darbi izdarīja Bills Wymans, Rolling Stone basģitārists. Ar savu, viņš uzrakstīja gan grāmatu, gan saliekot diskā tādu lietu tieši par to blūzu attīstību, sākot no verdzības kuģiem, kad dzina pāri, kā dzim blūzs un kā viņš iesakņojās līdz šodienai blūzu odisēja. Tas ir otrs līdzvērtīgs darbs, ko es uzskatu. Bet šeit bija vairāk tāds, nu, Mārtiņš Scorsese runājot, ka nu, tālāk vairs, es biju šokā, ka es to ieraudzēju. Pirmo reizi 2005. Gadā es paņēmu visu diskus Amerikā un uz karstām oglēm tur patās arī noskatījos viņus. Un, kad Clint Eastwoods runā ar Ray Charles un nu, tur vispār nu, asara tēka. Un tur it kā ļoti vienkārši cilvēki tur kedās un paši uzspēlē un izrādās, Clint Eastwoods ir fantastisks pianists. Vispār runājot par kino industriju, par cik mēs pieķērām, nu, nekur tālu nav jāiet. Bruce Willis, ko visi zina, ja? Nu, viņš ģeniāli dzied, super spēlē blūmizaru un ģitāru. Viņam ir savs albums ierakstīts, tie paši brāļi blūz, ja? Elvuds ar, nu, kopā tandēms blūz brāļi, ja? Pirmā, otrā daļa. Kur pieaicināts visus to Mirkli slavenācās zvaigznes, ja, kas spēlē blūzu un arī kāksīties, gan arī nopietnu lietu. Nu, vēl es varu pieminēt Steven Seagal izdeva blūzu albumu un ģeniālu albumu, kur pieaicināta, īstenībā es sākšu un maz bišķi savādāk, Steven Seagalam iznāca blūzu albums, kur viņš pieaicinājas klāt gan Coco Taylor, gan Irma Thomas, gan lielās zvaigznes. Hanebo Edwards, Pintops Perkins spēlē, James Cottons, bet budžets 300 tūkstoši. Par to naudu varēja, man liekas, B.B. Kings ierakstīt 50 albumus. Bet, nu, katrā ziņā, tas ir tāda nodeva blūzam no Steven Seagal puses. Un arī tur man stāstīja, ka es tiešām es biju apstulbis, ka vai tiešām tā tas ir, ka es izlasīju kaut kur presē, es zvanīju Bob Margolin, runāju pa telefonu, viņš smējās, jā. Ir. Un paldies Dievam, ka tāda veča ir, kas atdod kaut ko blūzam, nevis tikai ņem no tās dzīves. Kāpēc mums gandrīz 10 gadus vajadzēja gaidīt uz debijas albumu Latvijas Blues Band? Nu jā, laiks ir diezgan garš, bet par tiem 9 gadiem var pietiekam uzaudzēt muskuļus un pieaudzēt smadzenes klāt bez muskuļiem. Pelēko vielu apmēram saprast, kas ir kas, jo šim kolektīvam es varu teikt, ka bija diezgan daudz smētāšanās, te klausīties jaunos, to vecos, te miksēt, te kaut, bet lai blūzu radītu, tas albumā Unreal ir no 14 skaņdarbiem 4 tikai cover versijas. Pat es īstenībā teiktu 3 cover versijas, pārējie ir oriģināli gabali. Jābūt pašam, lai radītu to muziku, tajā muzikā vajag radīt pašam, tu nevari spēlēt cauri mūžu. Sweet Home Chicago, nu, vai nu, jebkurs standārts, tad kārtējās versijas, un to var atļauties tādu vīru kā Eriks Kleptons, ko pieņems katru viņu kustību par ģenialitāti, bet viņš tās muzikas radītājs nebūs. Viņš nebūs radījis, un viņš ir tikai izpildītājs.
Es nevienu sliktu vārdu par Eriku nesakšu, Michael Clapton, bet viņš ir ģeniāls ģitārists. Bet viņš, principā, to, ko viņš ir pārspēlējis, standarts, blues standarts, tie ir ļoti labi. Labā līmenī, bet tikai tie kā cover versijas. Nu, mēs gājām citu ceļu, mēs paši meklējām to savu skanējumu. Un šogad nāks otrs albums Latvijas Blues Band ārā, When Sun Goes Down. Viņi Latvijai dzirdējuši trīs cilvēki šī mirklī, izņemot kolektīvu. Es zinu, ka Unreal ir recenzēts ļoti nopietnos blues žurnālos. Nu, nopietnāks nevar būt par Blues Review, kas ir, nu, protams, mani pazīstams tas Arts Ripaldi, viņam es aizsūtīju. Pirmais, ka viņš atsūtīja mailu ar wow. Tāds, nu, tāds tipiski amerikānisko wow. Ja, nu. Es to sapratu pirmajā mirklī, man likās kā tā amerikāniskā pieklājība, ja, ka viss ir ļoti labi, viss ir baigi poši visiem. Ja. Un tad es prasīju vairāk vai mazāk neatkarīga žurnālista, kurš stād arī tajā pašā žurnālā, viņam aizsūtot. Un tas tika nopublicēts. Nu jā. Man atliek smainīt, jo es atceros tas siltos vārdus, ko es tur dzirdēju. Ja Jānis Bukovskis tiek salīdzināts ar Little Miltonu, nu, es nezinu, vai tālāk, kur vēl var iet. Ja, ja diska skanējums, ne tikai skanējums, bet arī muzikālais meseģis, tā varētu teikt, tiek salīdzināts ar Chess Records, nu, tālāk jau komentāri nevar būt vairs. Nu, tas tā, to, ko Latvijai varbūt zina, kas ir nelegāli skatījušies filmu Cadillac Records. Ja? Nu, tas ir tas pats Chess Records un Cadillac Records, ko taisīja savu. Nu, tā filma bija, kad pusotru gadu atpakaļ tika uzņemta par Chess Records studiju visiem tiem Muddy Watersiem un Howling Wolfiem. Un kā tas viss notikās blues 50. Gados urbānu. Un ja mēs tiekam ar to salīdzinām, tas jau vien ir... Jau, nu, nu, negribas teikt, ka tās slavas dziesmas, bet katrā ziņā silta ap sirsniņu palika. Un vēl pieminot Unreal. Unreal albums tātad ir pa visu pasauli pārdošanā, jo par cik mēs bijām tādī Record Company Blue Skunk, viņš paņēma savā paspārnē. Nu, vēl to jauno When Sun Goes Down, to mēs turam malā. To mēs vēl turam malā, mēs viņu praktiski, tas izauklēts, tas bērns. Ja pirmais bija tāds vairāk vai mazāk Duke Robillard iespaidā, kurš bija producents albumam. Tad šis ir, mēs paši esam viņu producējuši, paši viss aranžējums taisījums un viss ir piedomāts diezgan rūpīgi. Un tad gājām studijā un nu, nepilns nedēļas laikā viņš tapa gatavs. Viņš ir vairāk vai mazāk tāds, manējās asociācijas būs salīgts tā kā no diviem blokiem. Pirmais, ka tu, nē, nestāstīšu, tas būs atsevišķi stāsts. Kur ir tuvākie blues festivāli Latvijai? Pat cik šis pirmais, tā, nu, ja es varu pateikt, pats tuvākais ir Siguldā, kur mēs atrodamies. Ja? Ir fantastisks festivāls, kuram ir 18 gadu šogad nosvinēja Lietuvā, Varņai. Tie nelieli pilsētiņi mūsu aknīsts lielumā Latvijas, kur sabrauc nu, 10 tūkstoši cilvēki apmeklētāji no visas Lietuvas, arī no Latvijas daudz un Polijas. Igaunijā notiekās kā absolūti ļoti labs festivāls. Proti arī vecās pilsdrupās, bīskap mūra, tur pils, fantastisks skats ir ļoti skaists. Tur tikai tas apmeklējums tāds švakāks. Nu vēl es varu rekomendēt tū vietu Polijā, Šuvalki. Tas pie pašas robežas 40 km no Lietuvas robežas, tikko kā es tur biju. Un biju šausmīgi patīkam pārsteigts no tā, ka tur ir valsts atbalsts. Ļoti liels valsts atbalsts, tur governments. Nu, pilsētas dome un vēl tur vairāk ir kultūras ministrs, pat personīgi kultūras ministrs maksāja honorārs ārzem zvaigznēm, kas ir pats augstākais ešalons, kā piemēram oriģinālā sastāvā uzstājās Kenneth Heath Woodstockas grupa, leģendāra grupa. Proti, tur tie divi cilvēki, kas miruši, tie nebija, bet nu, oriģinālais sastāvs bija ritmu sekcija un basista bunzenieka un ģitārists Harvey Mendels, Larry Taylor un Fito de la Parra. Es viņiem tikos. Tad bija vēl viens mākslinieks, ģēnijs, ģitārs, ģēnijs Mick Taylors, kas ilgus gadus nospēlēja Rolling Stonos un viņam tāds diezgan skarps liktenis bija Rolling Stonos puikas līmenī. Viņš bija zem Mick Jagger un Keith Richard, bet kā bluesmans viņš izpaudās pilnīgi pēc tam, kā aizgāja no Rolling Stoniem. Nu, ir vēl jaunā grupa, Trampling Runner Foot,
Tas ir divu brāļu un māsu apvienība, kas vinnēja 2006. Gadā International Blues Challenge, starptautisko blues konkursu Amerikā. Pastāst man, lūdzu, kas ir Rīgas rokklubs un kas ir blues atbalsts biedrība? Nu, Rīgas rokklubs jau īstenībā ir vairāk pagātnes formā. Viņš 80. Gada pašā sākumā, 70. Gada mijā, ja es nemaldos, zem tāda Andreja Jahimoviča, aktīvists, kas arī ir blues mens savā ne tikai muzikālajā izpausmē, bet arī dvēseliskā aicinājumā. Zem komjaunatnes paspārnē radās organizācija, kur jaunieši, kas domāja savādāk, nedaudz kā tie 90% masas, viņi varēja izpausties, paši izpausties un spēlēja tādiem pašiem kā viņi. Blues atbalsts biedrība, tā ir vairāk vai mazāk tāda vairāk cilvēku kopa, prot, kurā es arī ietilpst, ja? Kas mēģina cīnīties par to stila tīrību, par to stilu, respektēt saknes, lai audzētu stumbru, tā tas varētu teikt tā. Nu, varbūt pārāk poētiski tas ir, bet īstenībā, zinām, taisnība tur būs. Es jau, protams, nepieskaitīšu pie čaka dievdēļ, ja, ka es salīdzināšu blūza saknēm, ja, bet tā tas arī dzen ir. Tas ir pamata muzika visam. Blūzs ir apīts ar leģendām, un kuram gan citam? Ja ne Zigi, mēs uzdosim jautājumu, kādas tu leģendas par Latvijas blūzu zini? Nu, tās leģendas jau radam mēs paši bieži vien. Tur varētu, nu, gan kā trako, gan kā ņemās, gan kā tu pārdod tam blūzam savu dvēseli, bet tik tālu nav aizgājis katrā ziņā, bet varbūt vajadzēs rakstīt grāmatu, un tad jau varēs lasīt viss, es tā nezinu. Nu, nezinu, vēl nezinu. Īsti negribas, bet tas laiks būs pārāk saspiests mums, lai varētu tās leģendas stāstīt, un varbūt kādreiz neoficiālā gaisotnē. Zigi nosauc Latvijas blūza albumu top 3? Nu, grūti, es teikšu, grūti, jo proti Latvija un blūzs, tas agrāk tāds, es uzskatīju, ka diezgan nesavienojam jēdzienu, bet nu, pārkāpjot pāri šai robežai, es varu teikt, ka ļoti fascinēja tāds blūzs LV bija albums, kur savulaik bija kāds gads 7-8 atpakaļ savācās līdzētīgs pasākums kā šis, tur Alkatrazā ierakstīt dzīvo, nebija slikti. Bija daudz interesanti pārsteigumu un bija arī gan patīkam, gan nepatīkam pārsteigumu. To es pie top galu nevarētu pieskaitīt, jo tur bija nedaudz savādāk, tur, tā kā Latvijan blues band tur piedalījās tajā laikā zem projekta Maxo Street Blues Combo. Tas ir tā kā proti apvienība, kas apvienojas no četriem jauniešiem pirms spēles un pēc spēles aiziet kāds savu pusi, jo tas bija teatralizēts uzvedums. Nu, tad tur uz to mirklu kādas grupas nu, bija Latvijā, tādas bija viņi tur. Jānis Vanziņš ar savējo grupu, tur punk blues spēlē, kas man bija tāds zināms pārsteigums. Tad bija Driving South, kur jauna talantīga čaļa bija, kas aizgāja kāds savu pusi. Tad, nu, Fortress un Mirta un Gins Žilinskis, nu, bija ok. Tas ir tāds, es vēl nesen kā viņu paklausījos, tā bija interesanti pašam. Pārējo, es tā, nu, baidos pieminēt, ja tā būs pašslavināšanās, tad labāk es nepieminu. Tur Latvijā ļoti atšķirās ar to, ka Andrija, kas ir Amerikā, vai tāpatās ir ar blūzu? Redzi, par to lietu noteikti strīdās un diskusē gan Latvijā, gan Amerikā, ja? Jo Amerikā tur ir nedaudz savādāk tas, ka tur ir tas blūzs jau stipri nodalīts ir. Dienvidu blūzs, ziemeļu, urbānais blūzs, austrumkrasta, rietumkrasta, bet katram reģionam ir savs skanējums jau. Tas ir atpazīstam, ja Latvija ir tāda, nu, prieks, ka ir tāds Liepājas blūzs, kas izpilda savu blūzu latviski. Bet, ja tu gribi izsisties tālāk pasaulē, tad to ir stipri pa īsu. Nu, šīnī mirklī jāliek kopā gan profesionalitāte, gan teksti jāliek amerikāņu valodā. Proti, kāpēc ne angļu grūti ir, bet amerikāņu valodā jau tur ir šausmīgi daudz balstīts uz slengu, uz ne tikai divdomībām, bet arī trīsdomībām. Tev vajag ieslēgt apsakto domāšanu, lai reāli tu varētu uztvert to blūzu. Tā ir diezgan sarežģīta lieta. Nu, kad to tu saproti, nu, tad tu apmēram sapratīsi to atšķirību starp country Latvijā un country Amerikā. Un blūzu Latvijā un blūzu Amerikā. Tā ir diezgan toleranta lieta, godīgi sakot. Nu, netik pazīstamajiem blūzmeņiem visā pasaulē. Kurus tu ieteikti paklausīties? Kas ir tavs jaunais atklājums?
Nu, man tas atklājums varētu būt katru dienu, jo es to mūziku klausos nepārtraukti. Bet bieži vien ir tas, ka jo tu dziļākai vēsturē uz otru pusi, tad jau vairāk to atklāsi. Bieži vien, kāpēc tas stils kā tāds izšķīries, nu, parādījies pasaulē. Un otrs variants, ka no jaunajiem, nu, es varētu ieteikt paklausies tādu Monster Michael Welch, nu, Johnny Langu, ko zina Latvijā. Tas tāds desmitgadīgs zvaigznes jau, nu, viņiem ir jau stāsts jau, proti vairāk līdz 10 gadiem uz skatuves. Bet, nu, tādā Michaelam Monsteram Welchom vecais tēvs dzimis Rīgā ir. Mēs stāvējam pie viņa mājas, un viņš runā pa telefonu savu veco tēvu un raud. Tas tāds interesants moments latviešu izcelsums. Nu, jaunā tā muzika jau proti ir miksējusies. Tāds Andrejs Osis, kas Amerikā ir dzimis latvietis 76. Gadā, viņš jau miksē viņu visu funku, blūzu, R&B, bet nevis to, ko sauc tagad par R&B. Tas jau tāds, nu, vārds nonivelēts, tāpēc nu, tā trīs būtu kombinācijas izvairās bieži vien. Tagad tie reālie soul un blues izpildītāji. Bet jāklausās ir vēsturi. Un lai, ja tu meklē savu skaņu, tad tev jāklausās ir vēsturi un jāanalizē, kāpēc tieši tā un ne savādāk. Tā, nu, tas tāds draudzīgs rokas piediens varētu būt, ja tu paņemsi 49. Gada B.B. Kingu paklausīsies, kas ir ģeniāla albuma, ģeniāla viņam bija. Un pamatā jau klausīties tos mākslinieks, ko es ieteiktu. Nav būtiski tas gads, bet labāk tad, kad viņi sitās ārā. Kad viņi bija badā, tad viņi radīja to muziku. Pēc tam jau tev aiziet gan ir kontrakta attiecības ar rekordu leiliem, tev tajā gadā noteikti jābūt tādam albumam, tik skaņdarbiem, kaut kādu blues standartiem, kaut kas ar savu skanējumu. Bet, nu, principā vajag ņemt tos jaunos mākslinieks, kad viņi ir badā. Kad viņi cīnās dēļ tās savas vietas zem saules, tas tā, nu, tā es iesaku to lietu.